Jā, bet arī sestdiena vairs nav aiz kalniem, un tajā gaidāms liels notikums. Liepājas stadions Daugava ir pārtaps par ļoti nopietnu koncertu vietu. Jā, un jau šovakar, prāt, Vētras muziķiem gaidāms noslēdzošais mēģinājums, un tātad rīta lielais koncerts. Bet kā viņiem veicās Rīgas mēģinājumā, ielūkojās kolēģe Lāsma Neulāne. Labā garastāvokli un dziesmas ritmos ielūkojamies prāta Vētras mēģinājuma procesā pirms došanās uz Liepāju. 22. jūlija vakars būs koncertūras gads bez kalendāra noslēgums. Gaisā jūtama pozitīvisma un svētku garša. Jā, patiešām. Fantastiski. Fantastiski. Kādas var būt manā dzimšanas dienā? Man sajūtas, vai ne? Un ja vēl ir ko darīt, jā. Man draugi uzdāvināja kroni. Un es tā arī šodien jūtos, ja? Un tāds arī šodien bija mēģinājums. Viņš bija... Kā jūs komentētu? Tas ir mazākais, ko mēs tev varam darīt. Kroni šeit. Iedvesmojošs, tā teikt, prepārtija Liepājai. Mums ir arī īpašais viesis Bū, ko mēs ar nepacietību gaidām un paši gribēsim noklausīties. Tā kā faktiski ir vēl viesi, tautumeitas, Ancis, Gustavo, un kas tik viss ne? Es jūtos fantastiski, pārsteidzošā kārtā manī ir liels miers, bet visi, ko es satieku, mani purina un prāt, tu iesildi prāta vētru, kā tu jūties? Un pēc 10 šādiem uztaigiem purināšanas seansiem manī sāk uzjundīt kaut kādas emocijas. Nu, protams, enerģiju. Es šķiet, ka iemācījos no prāta vētras un es cauri to mīlestību, bet mēs ieviesiesim arī mazliet vēl savus specifiskos šova elementus. Mēs arī dejosim, un būs tūlīt arī nāks dejotājs, mēs vēl te izmēģināsim un skatīsimies. Jautāju kungiem arī to, kā klausītājiem gatavoties nākot uz koncertu. Vai ir dziesmas, kuras noteikti būtu jāatkārto, vai ir īpašs deju solis, kurš jāiesilda? Viņš no rīta piesļās, viegli rīta peldi, rokastiņas. Fonā viņš uzliek prātvētas dziesmu izlasīt, klausās, sagatavojas koncertam. Viņš ierodās jau koncertā, atnāca. Nu, var nākt. Un viņš jau zina dažas dziesmiņas, kā un kas, un mēs atbraucam, sākam spēlēt. Un viņš saka, es to dziesmu zinu, dziesmu līdz. Jautājums no grupas un klausītājiem. Spogulīts būs, jūs izpildīsiet savu slaveno dziesmu? Spogulīts būs. Un gatavojamies gaismas jūrē. Jā, ezeriņam. Jā. Gaismas ezeriņam, kas pārtauk gaismas jūrā. Jā. Lai gan prāta vētras skatuves pieredze ir neizmērojami liela, vēlējos saprast, vai ir kādas dziesmas, kuras tomēr rada satraukumu un nelielu stresu. O jā, ir tādas dziesmas. Tāda dziesma nav mazums. Tāpēc man ir tādi visādi špikarīši priekšā. Man it kā viņš nevajag, bet man ir svarīgi, lai viņi tur stāv, jo tad tas mazina stresu. Bet jā, ir. Tu domā, nu, ka tehniski grūti nospēlēt, un tu par to domā. Jā, un tu par to domā tik daudz, ka tu pat nevari īsti paskatīties skaistajā ļaužu plūsmā. Jā. Mēs pārsteidzam ar sarežģītām partijām, bet tas droši vien vairāk ir patīkams satraukums, tad, kad tiek spēlēti jaunie gabali. Un tādi būs arī Liepājas koncertā, un tad arī mums būs patīkams satraukums. Siltā vasaras nakts solās būt gara un emocijām piepildīta. Grupas mūziķi iesaka plānot ierašanos ar laika rezervi. Klausītājiem jābūt gataviem arī tam, ka pārsteigumu netrūks. Lāsma Neulāne, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.